Labdienas cienījumie futbola līdztē. Šodien mums priekšā stāv nāvīgais mačs. Un šo spēli komentēs es, Dailis Rusiņš. Es, Brents Kāpos galva. Un vienmēr futbolā līdz ausīm Česlavs Čakars. Kā arī mums ir pieaicināts sieviete eksperts, sieviete bumba, sieviete keda, Baņuta Pipeļonoka. Labdien, Pipeļonoka skundze. Labdien. Tātad tas bija mūsu eksperts. Tagad mūsu kolēģis pieteiks tiesnešus. Jā, pa labo pusi mums lidos vienkārši Ilgons labais. Kreisajā pusē savukārt mums būs arī Ilgons kreisais. Un trešais mums ir cilvēks tablo, nu vienkārši ciparnieks. Nu, par to mums vēl pastāstīs mūsu visu kolēģis Brents Kāpos galva. Nu, bet tas būs vēlāk. Un tad centrā pats galvenais mums ir visu visums. Ilgons van Kukulis. Tātad šodien spēlē labajā pusē sarkanie futbolisti un kreisajā pusē dzeltanie futbolisti. Kolēģis mums iepazīstinās ar vārdsargiem. Lūdzu. Un, ja ķeramies pie vārdsargiem, tad sarkanajā komandā mums stāv vārtos cilvēks Vējš. Vējiņš, Paulis Caurvējš. Un pretējā pusē dzeltanajā komandā tātad mums ir cilvēks Miers, Miervaldis Nemiers. Nosaukšu arī šodienas līders. Uzbrukumā mums būs nepārspējamais Konrādis Stālšāvs. Savukārt sarkanajiem futbolistiem uzbrukumā būs arī vienmēr nepārspējamais garām sitis. Un tad pievēršamies spēlē. Piespēle. Ir labi piespēle uz sānu malu. Man liekas, tas duraks izrausies. Nu tāds sūts, es nezinu, man vec, un tad tiešām būtu izskrējis daudz ātrāk. Un sarknie uzbrukumā. Izstāsts, ka Džeki Čisti nosarkuši. Nenormāli vēži trakie. Pasies, ir labi piespēle. Būs nejams. Tātad, skatāmies, jā, sarkanē ir priekšgalā pagaidām. Viņi ir uzņēmušies iniciatīvu. Viņi ļoti spiež uz dzelteno komandu. Dzeltenie pilnīgi jau pilns biks, varētu teikt, bet nu nē, tomēr dzeltenieki teikt, ka būs piespēle uz priekšu. Dzeltenie var iznākt labs pretuzbrukums, ko viņi dara? Nē, viņi centrā muģies, nu! Ai, šitā te paķē, labi, jā, tagad, jā, nu te jau vairs nekas nebūs, jā. Nu jā, kā Česlavs teica, es domāju, ka sarkanie to uzbruk nekas labs nebūs, tiešām dzeltenais dabūja pa pakaļ, bet es domāju, ka mums ir jāpiesaka mūsu līdzjutais zemene, kura ir gatava mēsties pļāvā un uzkurināt publiku. Jā, jautājums tev zemene. Nu ko, malks pa pliko šodien, ar? Nu, bet loģiski, kas jūs man pa muļķi uzskatāt? Zemene ir patiešām nikni noskaņot doties laukumā un rādīt visiem savus plīkums. Mēs vēl šo redzēsim šodien. Pievēršamies spēlē. Jā, un tā tad mēs skatāmies dzeltenē, pagaidām pietur bumba, jā. Nu, viņš tur spārda, viņa tā pišķīt tipina, tā zin kā, tie sarkanie nedaudz tā bīstās, bet nu, ir, būs, ir uz priekšu piespēle sarkanie, tur ir čupa muģi, visu apkārt sarkanie, kur lai mūknē. Šitais, o, dzeltenie tur spirinās kaut ko, jā, šitais, o, gar apmali, iespēle, ej, nu, sita taču nosim, tad uz priekšu, ej, nē, bumba ir izgājusi ārā, jā. Ko mēs vēl varam pateikt šī brīdī, jā? Šeit mums ir tāds viens spēlētājs, jā, vot šis spēlētājs no sarkanās komandas. Kādreiz viņš spēlēja Bērndāras komandā, jā? Viņš tiešām labs rezultāts rādīja, jā? Un te tālāk bišķiņi pastāstīs mums Brents, jā? Nu, ko tu domā, Daili? Es domāju, ka mūsu eksperts sieviete futbols kaut ko pateiks. Klai vaļā, Baņuta. Karoča Daunis. Jā, man ļoti patīk šie eksperti izsmeļošās atbildes. Kā tev liekas? Jā, ideāli. Jā, lūk dzirdēt arī mūsu kolēģi. Tātad pievēršamies pie spēles bumbu, izmet ārā futbolists. Viņam pielīp pie galvas, nē, viss kārtībā. Un tātad es vēl gribētu pateikt, ka būs arī zvans skatītājiem, būs no skatītājiem atsaugs, ko domā par šo spēli. Tas būs bišķīt vēlāk, bet tagad Brenča kungs lūdzu. Paldies, Daili. Es domāju, ka spēle izvērtīsies ļoti interesanti. Es pat varētu likt savu pitaku uz dzeltenajiem. Bet es nezinu, ko par to domā Česlavs Čakars. Jā, labdien, es šeit vēl projām. Nē, nu, par cik sarkanē izskatās šobrīd tā tīri vājāk, jā, tad es labāk... Nu, un par cik arī man nav sarkanas naudas zīmes, jā, teic, es maz 20 centīmes uzliktu arī uz dzeltenajiem, jo... Jo tas ir normālāk, manuprāt, nekā uz sarkanajām likt pitaku.
pilnīgi piekrīt Čakar kungam, bet skatoties atkārtojumu un uz tiem dzeltniem pastēties tik lēni, pastēties šito zilonim, vai tu viņš var iesist? Kaut kāds kretīns. Kurš te par viņu fano? Nu lūk, mēs esam sazvanījuši pirmo skatītāju un paklausīsimies, ko viņš domā par šo spēli. Lūdzu. Laipni lūdzam, Pelētīgi. Mobilais telefons, uz kuru jūs zvanāt, ir vai nu izslēgts, vai nepieņemts. Jā, liels paldies skatītājiem. Mēs arī domājam tāpatās, domāju, kad arī mūsēji uzvarēs. Un mēģināsim arī sazvanīt vēl kādu skatītāju. Bet tas nedaudz vēlāk. Tagad pievēršamies atkal spēlē. Nu jā, skatoties, kā viņa to bumbu tad driblē, nezinu, kā tev patika šitais te tikko, kā viņš viņam potīt ielauz. Nebija tīrs muk, nē, bet nu, labi, skatāmies tālāk kā dzeltenietes paringo. Re, piespēl vienam, oi, sarkanais pārdod, dzeltenais. O, dzeltenais, šitais, trešo numuru, laikam tas ir izcils. O, piespēl tālāk uz labo malu. Kur tad tas ilgons atkal, ka neredz, ka tur reka pārkāpums, bet es redzēju visu. Ev, davai, saka kaut ko. Es domāju, ka mūsu sievietei ekspertam, sievietei sports, sievietei kedai, sievietei bumbai ir savs viedoklis par šo tiesnešu rīcību. Paldies, Pipiļelakas kundze! Es domāju, ka mēs šito ņemsim vērā un skatītāji arī... Un jā! Galsjā! Ir! Kamēr mēs te mūdām pa Pipiļelakas, ko tev ir pāti! Ir! Go! Lieliska spēle ārpat, dzeltenais iešāv vārds, tā kā nebija kur... Claudio Pipisaro! Jau! Jā, mēs visi esam uz emocionāla viļņa. Baņuta, kā tu jūties šajā brīdī? Beidot, sarēšu aiziet padirst, liec mieru Česlam. Mūsu eksperts aizgāja dirst, bet spēle turpinās! Skatamies, kas notiks tālāk! Tātad skatāmies atkārtojumā, jā, no šitās puses, skatāmies, un, ai, ir, šī te bija vienreizēji vārds, tur vajadzēja būt, tur nebija cita doma vārdsaks, tur nebija vainīgs, protams, un tāpēc arī dzeltenī izmantoja situāciju, jā, skatāmies te vēl no attālumu, tas, ka piespēl dzeltenī, viņš kā plēsta ir, un, es domāju, ka vairāk redzēju šos vārdus, tāpēc es domāju, ka Brencim, varētu kaut ko pateikt par to, kā vispār tev liekas šī futbola spēle jau pēc pirmā gola vai tālāk sarkanē vispār varēs atbildēt ar to pašu vai kaut ko tamlīdzīgu. Da, nu, vecīt, sarkanē padirsīs, es tev čistu saku, bļāvēns, tas tiesnes arī nekā neaizu, sarkanē padirsīs, jā. Kā nokrita, kā klucis no skapja. Pasties, šitas man klīns manis. Tā cerams parādīs atkārtojumu. Un, skatamies, zilā kartiņa, loģiski. Kur tiesnes saklais? Downs, Dials vai kā viņi tur sauc? Es biju tās atvainojis. Skaties, mums te ir viens nelegālais 23. Nospērs Maika Jordanam, jopmājā. Pastēties zvārts ar Džeks, nu reāli pārmīs, jo kas sarkanais nēģeris. Tas nav frīts, tas ir nēģeris, ka bliezīs tulīt. Pastē, viņam jau trīts kā Sīdiens! Ai, gan drīz apakšējā stūrī! Kā ir paveicās? Paskat, nēģeris! Laikam dabūjis no friča pa muti. Jā, lūk, atkal vārtsargs atkārtojums, tas ir jā, friči, un jā, garām. Nu jā, tas jau bija gaidām sarkanē, jau tāpat tās padirsīs, es jums saku veči. Staiga apkārt neģers, jā, sitiens un turpinās spēle. Tevot sitās viņa, jā, un laikam būs auc, jā, nē, ņiho, jā, vīs, čau. Jau, pagai, Brenci. Pasties, dzeltenēs paņem bumbu, tikai nesaka, ka tagad mauc prom tikai tāpēc, ka viņi izmet bumbu un tev gribas mīst, jā. Brenci, nedzen joku, mēs esam tieši raidē. Dzirdi, Brenci? Es jau pamīs, esmu atpakaļ. Tā nu gan ātri. Daila, nezinu, kas tas ir. Tas vairs nav svarīgi. Šeit laukumā ir 22 komandas, 2 spēlētāji, un viss izšķirsies šajā spēlē. Var jūs kā dzeltnieki ņem var pār laukumu. Ļoti labi spēlē, apspēlē, piespēlē signāns. Claudio Pappisaro! Wow! Tas bija vienreizēji, pasties veco purnu nedēļ. Kā viņi visi priecājās. Nē, šitina vienkārši šitina skaits otrie dzeltenie vārti. Paties atgādās, kur no tas mals, ka varēja, ne, tu varēja.
tiešām fantastisks sākums dzeltenajai komandai. Un te mums eksperts atkal komentē šos svarīgos vārtus. Lūdzu, Pipiļonaka. 2-0. Paldies, Pipiļonakas kundze, tiešām ļoti izsmeļošs viedoklis. Ovācijas sita augstu vilnu, sita arī dažas mēnes, vietējie huļigāni. Tātad turpinam bīdīt bumbu pa laukumu, kā jau tas viss jums labi izskatās. Pasties sarkanais, atkal kaitas piemīzes. Ei, kas tas tāds? Slēdz ārā, kas te notiek jau? Nu, kas te būs, Johaidi? Atvainojos ļoti tehniski kļūmiem, DJs Pipelē, bet nu, tālāk pie spēles, re, mums te viens apurē, ja kaut ko grib pateikt. Tālūk, šeit ir zilo atvainojos sarkino treneri, ja. Viņš īsti nav pavidinājis savu komandu uz uzvaru, bet nu, es nezinu, es došu tālāk Brenci. O, paldies par Aliņu! Jā, ko Nē, Dailim ir kaut kas sakams pa zemeni, runā. Jā, zemene ir patiešām sagatavojusies, stringi ir mugurā, patis gatavs skriet laukumā, zemenes pēdējie vārdi pirms iziešanas. Es skrienu vienu laukumā un pat stringu man nav mugurā. Tolīt tā vene būs laukumā! Gaidam, gaidam! Futbolisti būs šokēti! Jā, mēs viņu redzēsim! Un trīs, divi! Viens viņai jābūt! Un jā, mēs gaidām, jābūt zemenei, kur viņa ir. Mēs viņu ļoti gaidām. Nav nekas atkarīgs vairs no spēles. Lai ko mēs darītu, zemenei ir jābūt. Mēs tikai gribam to, bet gribam redzēt zemeni. Aizdomīgs klusums, kur ir zemenei jēl. Kur viņa ir, kur tā ir. Lai šņābi slīst. Daili, pagad, te ir futbols, stāst par futbolu, jā, beidz. Jā, ok, turpinam, kas sarkanie atkal triec priekšā uzbrukumā? Nu jā, kā mēs visi redzam, mīļie skatītāji, tad rezultāts 1-0, dzeltenie, man liekas, zaudē vai vienai, man pilnībā pohuja ir, vai nē, es vispār te neiederos un vispār, ko teiks? Čakars, to tas ir vispār neizdibināms, jā, runā vispār vecīt. Šeit skatāmies jau to spēli apnīkošo, jā, mums jau sen jau, mums jau Aliņš tukš var teikt. Nē, uzpīpēt vecīt. Nē, nu, uzpīpēsim vēlāk, jā, bet nu tagad pašlaik skatāt, o, piespēle no dzeltenās puses pāri uz sarkano logu, re, gandrīz. Vārti! Nav vārdu, ko tu tur jau steidzies pa priekšu, es jau nenozīmē to, ka tu uzlika pitaku, jā, uz tiem vārtiem. Re, piespēle atpakaļ, tagad sarkanie vāld bumbu, sarkanie skrien, sarkanie, piespēle atpakaļ sarkanie, tagad domājās, ka sarkanie lietēs kaut kādu malu, ne, noteikti uz apakšu, ne, kaut kur lietēs. O, jā, piespēle uz apakšu, tagad vēl uz apakšu. Kur vēl tālāk, kā ne uz apakšu, tad jau baugs arī vēl savāk, jau tik zem nolaidās, tad jau arī baugs tālāk, davai Daila arī kaut ko tu pasaki par šo visu. Kroši vīri bišķīt prikolējās, viņam futbols tiešām patīk, viņam patīk spēle, pasīsimies kā tieši konkrēti spēlē mūsu iecienītie spēlētāji tādā. Dzeltenais futbolists, viņš dos piespēli nākamam dzelt futbolistam. Tas nozīmē, ka, kas par ātrumu, viena kēda sarkana, otra zila, kā viņš ir tādā un skraidīt stulbens. Šitām abas kvedz, platie ķērās vienāds, ja? Bet viņam zato mati ir daudz mazāk nekā man. Uzminē, cik mani mati? Divi! Jā, pie futbola. Tā, cīnās, līdā. Es domāju, atkal būs gols. Man liekas, parasti katrā 15. minūtē lohi idiotiem iesīt golu. Skatāmies. Piespēlēm. Gols! Es domāju, ka Dēlis Rūsiņš aizies izgulēt dzērumu, un tad mēs visi turpināsim ar savu komentāru. Reklamnaja pauza. Tātad, esam atpakaļ, un spēle turpinās.
došu vārdu Brencim Kāpols galvai. Brencis? Zavolo. Brencis ir nedaudz piekus. Tātad viņš atpūšās nedaudz, alus arī bija daudz. Česlav, ko tu domā par spēli? Sie geben Abschlussreding aus, was sie beiden gerade machen hier gestern. Česlav. Česlav Čakar. Izskatās, ka arī viņš ir ieņēmis reklāmas pauzē labi, tad, nu, laikams komentēšu viens. Ā, nē, man te netālu sēžas, aiziešu pasaukt. Ļoti slaveno, visu cienīto sabiedrībā zinām cilvēku, lielu sporta fanu un atbalstītāju, Dzintaru Dzeltni. Labdien, cienījumie TV skatītāji, mēs šobrīd esam... Ņumbahakas stadionā un mēs vērojam šo te dzeltino spēlīti, ja, kas izskatās tīri pret sarkanajiem. Nu, neko nevar izdarīt, tikai sit vārds vien pēc otriekšā. Es jau kā minēts manā kolēģa Dailis, ja, minēja, šajā spēlē ir daudz karodziņu, daudz tiesnešu gaitas, daudz atkārtojumu, kā mēs redzam, bet... Kā es profesionāls fans līdzjutējs, Vācars, jā, mēs redzam lielisku piespēles centru pusi, es varu teikt par šo spēli vienu vārdu, pornogrāfiju. Jūs zinat, ko nozīmē vārds pornogrāfija? Pornogrāfija nozīmē vārds spēlē nekā. Tas nozīmē redzēt normālu piespēju, it kā normālu piespēju, ar ko viņi der, neko viņi neizdara, atdot sarkanajiem bumbu. Jā. Ja es tā spēlētu savā bērnībā, nu, atvainojiet, piedodiet, ja. Bet, nu, jāskatās, kā mums jāskatās, šis te futbols ir, ko mēs jaunu nevaram izdomāt, bumba ir apaļa, viņi ripo visur, viņi ripo iekšā ārā, iekšā ārā, iekšā ārā. Nu, kā jau īstā porno. Došu vārdu mūsu Dailim. Jā, te atkal Dails, tas bija mūsu tiešām zinošs cilvēks futbolā līdz ausīm, vēl vairāk nekā mūsu Česlavs. Kurš pagaidām neizskatās arī nekāds, kā šī spēle. Bet skatīsimies tālāk. Varbūt kaut kas mainīsies. Tad piespēle dzeltenajam. Piespēle dzeltenajam. Dzeltenais skien pa malu. Ļoti bīstami. Būs laikam centrējums. Centrējums sidiens. Ai, cik tur trūka. Nu, bet vēl viss ir priekšā. Dzeltenajam var vēl iesist kāds vārds. Šeit ir Dzintars atkal. Nu, kā mēs redzam, spēle ir ļoti adekvāta nu, visiem standartiem. Futbola ir apaļa bumba, ir divi spēlētāji, kas cīnās pa vienu to pašu bumbu. Ja. Šeit mēs redzam 12. Numuru Kristoferu Kolumbu, kas jau ir apceļojis puspasaules kontinentus. Ja. Bet nu, viņš šodien rāda tādu viduvēju spēli, jo viņam nav Santa Marija. Dzintars Dzeltnis tiešām izteicās ļoti objektīvi un... O, kā Dzintars Dzeltnis ir tavu favorītu komandu? Nu, kā jau mēs noskaidrojam man vārdu uzvārdu, jā, tad, nu, es domāju, ka man favorītu būtu šī te, nu, kā saka, Dzeltnā komanda, jā. Bet arī sarkanie nav slikti, jā, favorīti manā ziņā, jo viņi ir diezgan sarkani. Vajadzētu kādu būdu uzlaist uz laukumu. Tas tā, redzam sarkanajam Peģiem iedevu bumbu, Peģi piespēlē Kasparovam, Kasparovs piespēlē Vaņai. Vaņa padirs bumbu un, nu jā, aut, jā. Jā, šis auts bija tiešām tāds neprognozēts, var jūs kā spēlētājs streso, mammas pie televīzoriem gaida uzvaru no katra spēlētāja, bet, nu, tas ir futbols, tas ir sports. Arī pats futbola prezidents apsolīja vienkārši divi lati, 40 un būs garantēta vieta prāļu kapos. Sveiki, šeit Dzintars atkal. Nu, es teiktu tā, ka šo spēli nevarētu salīdzināt īstenībā ar vakardienas spēli, ja, kur dzeltenie aizgāja no laukuma vienkārši nos. Šeit mēs redzam uzreiz cits uzbrukums, cita taktika. Cits gedis, citi tīri puči, jau viss normāli, viss notīrīti. Kā mēs redzam, ložās sēž arī pats viņš, kā mēs redzam, jā. Un spēle vienkārši vēro apmēram, nu, es teiktu, esmu saskaitījis pagaidām 60, jā. Skolā bija smaga ar matemātiku, nu, bet 60 točne ir, es teiktu, apmeklējums nav sūdīgs, galīgi. Jā, es jau skaitu 62, bet, nu, pievērsīsimies vairāk situācijā laukumā.
tādā sarkanē ar visiem spēkiem tešās uz priekšu. Tas pa maliņu, tas ir Baltgals, viņš muģās kā vienmēr. Tas ir imprints, brengspēks, nu lai vācieši paši tuko, kas viņš ir. Tā nav mūsu problēma, mums ir galvenais spēle. Un sitiens uz vārtu pusi! Ļoti bīstam! Čakars pamodies! O, jā, beidzot, es izgulējos ap pārstām minūtēm, bet, nu, nekas skatos, nekas īpaši nav mainījies, nu, kas skrāja tie dzeltenie, sarkanie, zilie, kaut ko pa malām, bet, nu, nu, tas, nu, redzēt, va centra tur ņemās, kaut ko tur skrieni, o, ir, bļļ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 ļ
man tikās, nu, tā vispār. Den Top-Torjäger der Bayern beobachtet. Ja, nu, tā, mēs esam atpakaļ, jā, tas, nu, pats negun, jā, bet, nu, nu, labi, mums te praktikants ir tāds, man čukstēja ausiņā, kad viņš grib te bišķi iemācīties kaut ko, nu, sajiekt vispār no futbola kaut ko, nu, tāpēc mēs dodam tālāk viņam vārdu. Jā, es esmu ēterā, mani dzird, jā, ā, nu, vot, tā, es esmu tas praktikants, principā nevienam jau nepiš, kā man sauc, tāpēc, ka es esmu jauns un zaļš un vispār es no šitā futbola nesūda nesajādz, es pat nezinu, kam tur tagad, kam tur tagad sots pienākās, nu, labi, nē, īstenībā mana speciālitāte ir kērlings, labi, bet es mēģināšu komentēt, ko mēs tagad redzam, neko jau mēs tur neredzam, tāpēc, ka bumbi ir ārā. Šis skrien apakaļ, saka, ķipa, tas nebija viņš, es tas nebija, tas bija kaimiņa Emils. Jā, au, tas sāpēja. Nu jā, es domāju, 13. Paveicās, viņš ir visnotaļ sveikā ticis cauri, ne, viņš jau joprojām skrien, tas ir super. Nu jā, paldies praktikanti, jā, tu sevi esi parādījis, protams, no labākās puses, nedomāju, ka tik gudrs esi. Bet, nu, tas ir tas, tas, tu necer, ka mēs tik ātri esam, protams, no darba, tev būs vēl jāpacīnās, jā, par šito vietu, bet, nu, tas tā kā krīts pret betonu, nu, nu, tālāk jau jādod runa kādam, nu, man liekas, eksperts jāpasauc, sen nav eksperts bijis, kur eksperti, eksperti? Bija to te 2-0 manā labā. Jā, paldies ekspertam par kārtējo to tur, nu, ko viņi tur pateica, pievēršamies spēlē. Jā, man jau tāpēc eksperti nosaukuši pusi pasauli ir. Bet, nu, lieta tāda, ka sarkanie redzam, ka, nu, ir tādi, kādi viņi ir. Nav nekāds izdoms, nav nekāds atraktīvs tāds. Dzeltenie, dzelteno līdzi, tai paliek sarkanie jau. Vai ir otrā? Jā, jās vienākt mār. Salūts. Sanū. Beja. Jā, un tad jauniņais ienāca ar savu polšu un uztaisīja baigo jautrību. Mūsu komentētāji darbs, jā, redzam. Ā, jā, kā jūs redzat, dzintars dzirnis, kā jūs saprotat dzirnis, vai kā sauciet, kā gribat. Kasjaku, kasjaku ir reāli sarāvies. Es lā. Dzeltnis, jā, dzintars dzeltnis. Jā. Koulibaly natürlich in einer ganz anderen körperlichen Statur ist. Kā ir tā ir, jā. Va, Übertsberger. Tā. Viss tagad pie futbola, pie rek. Demikins. Par ko rēcam? Palāk, zinu, zinu, šo divi apīpēšus, tā. Skatamies, kā turpinās spēle. Dzeltenais tulītās centīsies pakārties laukumā. Nā. Redzam, jā, atkal piespēles tas vienkārši parastās piespēles. O, piespēles to centru. Nu, ko, nekas nenotiek. Zini kā, nē, tagad nu, viņš izspēlē, nu, un ārā, protams, ārā, jā, bet vienreiz bija tāds prikos, jā, Dails man teica, te kaut ko pagājušais neatrās, kas vinnēja, Manuprāt, dzeltenā komandā vinnēja, kā vienmēr, jā. Bet Dails teica tā, neskat vīru pēc uzvaras, un tāpēc man likās, man vispār, es nevaru nevienam vairs pastīties acīs, es pastāstu sarkanajam acīs, viņš pilnīgi, nu, viņš vairs nav cilvēks, viņš ir lūzers, nu, ko tur vairs var teikt, nu, teikt piespēlē atkal cien, atkal dzeltenā, skatāt, sarkanajam kādreiz tiks vārds, ne, neteiku, skatāt, atkal tādiet skriedus, nu,
Nu, es domāju, ka būs, bet nu, tagad ir jādod, man liekas tālāk, kad tas mums te vēl piedalās. Dails saka kaut ko, Dails. Paldies, Dail, šoreiz nekā neteica, bet nu, tas nekas traks. Atkārtojums, redz piespēle uz saķeršanās starp abiem pārniekiem. Viņi mīl viens otru. Jā, tas, ka viņi mīl viens otru, tas arī, bet lūk, redzam 14. Numuru. Viņš ir dzeltinājis, kāpēc viņš spēlē šajā komandā? Gribētu pastāstīt nelielu vēsturi. No sāka, šis jāraus, dzeltinājis, jā. Trīs gadu vecumā viņš saslimē dzeltino slimību. Nu, lūk, šeit ir rezultāts. Jā, un starp citu, kā, nu, reku, piemēram, līderis, jā, līderis sarkanējiem, kurš tu jām paņems bumbi, jā, viņš iespēlē galviņu tam otram līderim no sarkanās komandas. Un, Viņi domāja, ka viņi satvēlēs, bet nifigā dzeltenie ir stiprāki. Viņi paņem, viņi atņem, viņi noņem, viņi norauj. Viņi ar varu atņems tev, bet tu sarkanais nekad nevinnēji. Nē, vārti, ko tu neredzi? Jā, tāpēc. Maikls Paul. Nē, tas bija Klaudijā papisāra. Pasēt piedzēsies tu. Atskatāmies atkārtojumu, kā viss noteikti viņš apiespēlē. Viņš domā, ka sitīs, viņš sit arī. Vārtsargs ups un ielaiž. Skatāmies atkārtojumu, bumba lido, 1 metrs stundā. Jā, garām vārtiem. Es gribēju teikt vārtsargam garām. Nu, tagad. Nu, nu atkal atgādās, tu ko tur daudz runāt. Es nezinu, nu, nē, Dzintars varbūt. Es iedzīgu, bet viņi atskatās. Nu, tik geji, nu, ko tu, nu, geji sanāks. Zīlais vālīs. Zīlais vālīs, zīlais vālīs, tagad esi tu. Jo viņš ir futbolists. Tāds pēdējais futbolists. Stūrs atpakaļ futbolu, jā. Ej, pagad, man liekas, mūsu jauniņais nav izliecies neko, ne, ko viņš nav sev vēl īsti parādījis, man liekas, viņam. Nē, nu, tagad 19. Tas Hesburgers met ārā, Hesburger piespēl, dzeltenais atkal pie bumbas, atkal kaut kas nenoteikti, nu. Tad jādod jauniņiem, lai viņš var sev pierādīt, ka viņš ir nopietns kandidāts. Ej, brīd, vaira! Tā! Tā nav vaira. Vairāk. Kolēģi, viši nepārsina Latvijas politiku. Tas bija vairs. Pareiz vairs, kā var vairs? Jordans. Zinā, ko var atšķirt vairi no vairas? Tad kā no tieģel, no smadzenēm. Un tāpēc mēs tagad dodam mūsu jauniņam, lai viņš izlēcās vienkārši. Izlēcās ārā, ierindās. Viņam taču vajag strādāt, viņam vajag darbu. Jūs domājat, īstenībā varbūt, ka es nekā nerubīju, bet es īstenībā pat no futbola šo to sāku sajēgt. Un tad, kad es sākšu runāt, tad es runāšu un runāšu. Jā, man ir halo kārta, tāpēc varu runāt un runāt. Un man neviens nevar apstāt. Nē, lieta tāda, ka viņš jau pat nezin, kādā krāsā ir laukums. Er wird zurück in die Nationalmannschaft. Ja, Laukums ist zwarrig. Und wo könnte das besser demonstrieren als gegen seinen Lieblingsgegner? Ich habe ihn das ja vorhin schon mal gesagt. Sper. Ja, es ist nespo. Uns sūt visāds jauniņos. Kas nespo? Ko? Kovač. Priekšniecība nezinu, kāpēc nav apmienāt īstam mums darbu. Nevien samazinās štāt. Viņi domā, ka 5 komentētāji pa daudz vienam mačam pastāst, cik tur līdzi te ir. 3 liekas nopiet reiķinu pēc visiem aprēķiniem, cik biļetes nopirtās. Apmēram 63 cilvēki ir ieradušies šo spēli. Kā redzams, Čakars izspiet no sevis visu. Nezinu, vai būs runātājs tuvākā laikā, bet nu tāpēc došu dzeltnim vārdu. Mēs šeit, mums tajā šeit kaimiņos sēž vācu komentētāji. Jā, mēs dzirdam nedaudz no viņa runas, jā. Bet viņi tikai bija un ap divu skaidri. Mēs tagad piesim pie vācu komentētājiem, papasīsim
pagaidām, jā, ko viņi tiešām domā par spēlē, tiešām kurā pusē viņi ir. Tā, kamēr viens es skatos te komentē, otrs skatās spēlē, pajautāsim viņiem. Du jūs sprechen Deutsch! Bist du Olaf? What is your name, German Fritz? I'm Olaf, it's all about Borgram. Sprechen des Straden in Zarlen in Red Schweinepig. How you like this game? I don't sprechen the English, but I Straden in Sunday, Monday in the Burgen Bunker, yeah, in the Deutschland fucking mother shopper. Tell me about your favorite team. I think that is not so fair for me. I am fucking in Deutschland and they don't understand what is about the ball. What the fuck? But what is yellow man doing at the bottom of my head? What the fuck? Yeah, so good. Do you ever been in Latvia? Maybe you know some words in Latvian? Yeah, and under the bridge, one tell me Zemelbredes, Sukapedes. Maybe some else? And one time I'll be in city of Riga, and there's one man tells me Atstanpidaras. What is that words mean? Temperaturen ja wirklich über den 4.4. Dennoch beste Bodenverhältnisse in Freiburg. That's mean. You are nice, gay man. Jā, nu, nē, Fritz aizgāja savu strapos. Da können sich die künftigen WM-Arenen mal ein bisschen was abschauen hier von der Rasenpflege. Un jāatkārto vien to pašu kombināciju. Jā, tie ir. Nē, patiesībā lieta tāda, ka, nu, nav lietus. Viss notiek. Neģers ir noskuvies. Ar Gillette 3 sensors. Vēl es gribēju piebilst un atkārtot mūsu online tiešraides e-pasta adresi, kur jūs varat droši sūtīt savus nomaiņu notiek, 8. izskrien akavārā, kur jūs varat sūtīt savus jautājumus tiešraidēm, mēs atbildēsim, cik tas būs mūsu kompetencē. Tā tad vēlreiz e-pasta adresi ir rolandpictures@inbox.lv. Jā, nu, tad, nu, gaidīsim jūsu priekšlikumus un pārējās viss nebūšanas. Jā, un te skatāmies, te mēs jau esam saņēmusi jau pirmo vēstuli caur internetu, un skatāmies, jā, jautājums ir tāds, sūtītājs ir Čižiks un iesaukaņam ir Pīžiks. Nu, tas nekas, bet viņš jautājums mums šitiem te. Un, jautājums ir tāds, kāpēc sarkanē nav iesituši vēl banku, jā. Jā, mēs redzam, nu, dzeltenie jau vēl viena banka ir iesituši, bet, nu, turpinās kolēģi. Ē, pagai, patina atpakaļ, kāpēc mēs neredzējām golu? Kāpēc tā? Un, vēl viena vēstule ir ienākusi inboxā, skatāmies. Tas saka, kāpēc jauniņais, tas praktikants, kāpēc viņš nekā nemāk runāt tolkam? Varbūt dodiet vaļu jauniņajam. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka mums viņš jāatrauk no tolks podu un jāvelk šeit un jārunā. Jo, nu, praktikanti, ko viņš rakstīja savā praktikas grāmatiņā, viņš neko nebūs nopraktizējis. Tā, nu, lūk, viņš mums ir, jā, kā jauns un gurķīgs tāds izskatās, jā, un te mums atkārtojums viss redzējām, tā kā varam druži dot, un kas turpmāk interesants nebūs, jā, jūs vienkārši varēsiet klausīties jauniņā. Jā, un tas vēl bija vēl vecais čize mūs. Tas bija moments, jā, un vēl viens moments, un moments vairs nebūs. Moments nepalaist garām. Jā, bet, nu, ja jauniem iedosim mikrofonu, tad visu momentu tiks automātiski palaisti garām, ja? Ar to jūs skatītāji rēķinaties, ja? Un šādas inbox vēstules vairāk nesūtiet, ja? Nu, bet, nu, jā, es pildu ir vēl... Beidzēts pavot, bļā! Jā, spams nāk nenormāls reklāma internetveikali. Viņš ir aplaudē, nu aplaudē.
kur tad laukuma vidū aplaudē? Kas tas par prikolās? Plaudē, tā skatās. Labi, tad mūsu reku jaunajais jau ir savārcies, notīrīs muti. Dosim viņam vārdu. Kamēr nekas nenotiek, pastāstīšu. Vēl, ko tupelis grib aizšņorēt, skatos, nav šņoriš. Nu jau tā, jā, te Česlavs atkal pieslēdzies ir pēc tā jauniņā, jā, kurš rīst. Nu nezinu, nu jau viņš tāds joks, es domāju, ka, nu, tad jau visiem jāsaka savus joks, viņš jau tikai jauniņo joks stāstīja. Teik, nu, skaties, jā, nu, garām, jā, nu, te bišķi pie futbola vai gari pievērsties, jā. Nu, un tā, nu, tad jau, ja viņš stāsta, es arī var izstāstīt kaut ko dzīvi no savas daļas, ne, daļu no savas dzīves. Nu, tā, bija vienreiz tāds prikols, ja, aizbrauc uz tušķiem, vienkā. Es nezinu, protams, es nezinu, kā es tur aizbraucu, ja. Un, es vienkārši gribēju aiziet uz veikalu, ja. Prikols tāds, aiziet uz veikalu, atver veikalā durs. Un naudas, tā nav. Nu jā, šitais ir labi. Šeit atkal dzintars dzeltnes. Tad jums izstāstīšu tiešām prikoli, jā. Šitie tur bērni jociņi visi, jā. Nu, tā, ka nu, vispār bār ne futbols nekas jums vairs neinteresēts, principā. Jo tas, nu, prikols ir tāds, ka... nē, nē. Prikols tiešām ir... Es man nevaru iesākt. Nekādīgi. Nu, vot. Nē, labi, saņemšu. Tā. Pamostos, pūkstens 8, točni 8, atceros, kā vēl šodien. 15 pāri 8, izpucēju zobus, savējos. Pusē apģērbos, pus 9 jau bija. Kruši, 9 izdeju no mājas, un tajā brīdī man laika izjūt pazuda. So, das ist 5, 6, vielleicht auch 10 Meter um die Mittellinie herum, lassen die Bahn ja, DSG-Verbot mitspielen. Ja, das ist Kroči, nu es jums arvien tad jau reiz visi, tad visi izšaušu arvien tādu prikoliņu. Nu, es tik gari nestāstīšu, kroči, gājas to, nespēj aiziet apdirsos, bļa. Tā, nu, joki ir iznāstīt, publika ir, nu, mēs ceļam tiešām labāk gar stāvoklī un skatāmies spēli. Un, jā, tās, jā, skatos, vēl vienu vēsulu atnākus no kāda līdzutei, tā ir, es citēšu, tā, un kas mums ir, ā, nē, te nav nekas rakstīts, te ir pievienots fails, atvērsim, pastīsimies, kas tad tur īsti ir. Johai, dī! Vēl, izslēdzi, kā izslēdzi šito te? Fuck, no, nē! Kur ir tēnā? Vēl, Fritz, help me! I don't understand, bļa. I know this fucking song, bļa, suka jebanaja. Izslēdzi, kurds, tā ir propaganda. Formāta tiesa no cietuma. Labi, pievērsimies pie spēles, zeltnēs tur tu idos. Es nezinu, ko viņš darīs. Piespēle, pipis ārā, pipis ārā, apsis plēc. Sīdiens! Vārti! Vairis! Vairis atkal ir telefona ekrānā. Es gribēju teikt. Tūdaliņ, tādaliņ, uzdejo kā jau vienmēr pēc tādu. Jā! 200 gram spirt. Super, Marti, jā, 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 jā. Bez uzderamā mauc iekšā. Jā, Vārtaļs. Krobis baigais, es arī kļūtu viņu vietā. Vairu stāvēt Vārtaļs, tikai to sarkano Vārtaļs. Redzam, atkārtojam, tas pats, kas bija pirms minūtes, tikai lēnāk. Sitiens, pumpa šķērso, balto līniju. Labi, DJ slēdz ārā to sūdu.
Labi, pavēlniek. Jā, un tad mēs vēl redzam tieku atkārtojumu, jo pēc kārtas ievada sarkanie līdzstrē, jo, kā redzējām, atstāja visas tribīnas, reku, visi iet mājās. 32 no 62 palikuši, jā, redzam, jā, uzticīgākie paliek, jo sarkanās formas jau novilkuši, viņiem kauns ir par sarkano formu. Un, jā, vārti bija diezgan iespaidīgi, un mēs varbūt varētu paprasīt komentāru no mūsu eksperta. 5-0! Jā, paldies tev izpalīdzīgais palīgi, jā, viss. Tavs viedoklis ir ļoti respektējams un vērā ņemams visās futbola aprindās, lai kur tas būtu. Un tālāk mēs skatīsimies, vēlreiz varam atgādināt mūsu studijas e-pasta adresi, tas ir rolandpictures@inbox.lv. Sūtiet vaig vai nevajag. Uzklausīsim arī. Tā. Jā. Tā, kamēr mēs gaidām vēstules, pie mums studijā ir